Es būšu ar šādu saukli karjeras nedēļas ietvaros arī divās no Latgales pilsētām, Daugavpilī un Rēzeknē notika vairāki pasākumi, kas tika organizēti ar mērķi, lai rosinātu jauniešus aizdomāties par viņu tālāk izglītības izvēli. Kā izvēlēties karjeras virzienu, kur meklēt informāciju un palīdzību, kāds ir veiksmes noslēpums. Šādi jautājumi bieži vien nodarbina jauniešu prātus. Profesijas izvēle ir ļoti nopietnas un atbildīgs lēmums. Tas ir viens no mūsu pasākumiem, gadu lielākajiem pasākumiem, ko mēs īstenojam Jurugaidens programmas ietvaros. Un Jurugaidens programma nav kaut kāds īslaicīgs projekts. Jurugaidens tīkls ir izveidots Eiropas Savienībā, lai palīdzētu nacionālajām valdībām modernizēt un attīstīt karjeras atbalsta sistēmas. Projekta mērķis ir gauži vienkārši – mēģināt uzrunāt jauniešus, lai viņi sāktu iespējami ātri, sākt domāt par savas tālākās izglītības un karjeras virzienu izvēli. Rēzeknē karjeras nedēļa Austrum Latvijas radošo pakalpojumu centrā Zemuļas tika atklāta ar erudīcijas spēli Es būšu. Aprunājoties ar bērniem, jāatzīst, ka reti kurš jau skolas laikā zina, kādu profesiju viņš grib apgūt un kurā sfērā pēc tam veidot karjeru. Iespējams, ka dalība karjeras nedēļas pasākumos liks par to aizdomāties. Saki, Lūdzu, vai tu jau zini, kas tu gribi būt nākotnē? Nu, es kaut ko vēl to saistīt ar radošo kaut kādu jomu. Bet tu vēl neesi izvēlējusies konkrētu profesiju? Nē, pagaidām. Kāpēc tu piedalījies šajā karjeras nedēļā? Kā tev šķiet, ko tā tev varētu dot? Apgūt kaut ko interesantāku, uzzināt kaut ko jaunu par citām profesijām, kas ir Latvijā, kādas sfēras tagad ir vajadzīgas un profesijas pārstāvju. Kāpēc tu piedalījies šajā karjeras nedēļā? Vai tev šķiet, ka tu pēc tam būs kāda nojausma par profesijas izvēli nākotnē? Jā, būs. Vismaz kaut kāda nojausma par to, kurā sfērā tu gribētu strādāt? Nav. Tālākās izglītības izvēlēs skolās diemžēl tiek pievērsta pārāk maza uzmanība. Sabiedrībā nereti valda uzskats, ka ir jāpabeidz kāds izglītības posms un tad jau redzēs, ko ar to var darīt, neiedziļinoties mācību programmā, iegūstamajā profesijā un tālākajās darba iespējās. Tas raksturīgs ne tikai studentiem. Tas pats notiek arī pamatskolas beidzējiem, kad viņi īsti nesaprotot, ko viņi varētu gribēt, gluži vienkārši aiziet mācīties uz vispārējo vidējo izglītību. Bet patiesībā ne katram vajadzētu uzreiz censties iegūt maksimāli daudz izglītības dokumentus, jo mūsu pieredze liecina, ka arī cilvēks pabeidzot bakalauru vai pat maģistra programmu īsti nesaprot, ko tālāk darīt. Rēzeknē un Daugavpilī visiem interesentiem šīs nedēļas ietvaros tiekoties ar uzņēmējiem, karjeras konsultantiem, dažādu profesiju un studiju programmu pārstāvjiem bija iespēja uzzināt vairāk par dažādām profesijām, to apgūšanu un nākotnes perspektīvām. Karjeras nedēļas ietvaros pie mums notiek atvērto durvju diena Students dzīvē un spārnos, kuras laikā mēs vēlamies pastāstīt jauniešiem un viņu vecākiem, kādas studiju un ārpus studiju iespējas ir Daugavpils universitātē, kā arī varbūt atklāt priekš viņiem, kādas iemiņas ir nepieciešamas tās vai citas profesijas apguvē. Vai ir doma apsteigāt un uzzināt par visām fakultātēm, jeb tu jau esi izdalījusi kādas, kas tevi interesē? Nu, par visām tomēr nē, bet nu, dažas, kas man interesē, tās noteikti apsteigāšu. Piemēram, psiholoģija, māksla, bioloģija, ķīmija. Vai tu jau zini, kas tu gribi būt nākotnē? Es drīzāk, ka psihologs, visdrīzāk. Vai mākslas menedžments teatra mākslā. Nereti pēc izglītības iegūšanas jaunietis nedarbojas savā profesijā. Tāpat augstskolās vērojama tendence, ka pirmo gadu laikā atsijājas liela daļa studējošo. Taču priecē fakts, ka daļa studentu ir pārliecināti par savu izvēli un nākotnes plāniem. Vai tā, kad tu nāci studēt ķīmiju, tu jau mērķtiecīgi zināji, ko tu gribi studēt un kas tu būsi nākotnē? Jā, bet protams, kad es gribu mācīties ķīmiju kā tādu, jau sen zināju, jau no 9. klases. Un nākotnē es vēlētos viennozīmīgi saistīt savu profesiju ar ķīmiju. Piemēram, strādāt farmaceitiskajās rūpnīcās vai tāda veida rūpnīcās vairāk. Vybar būt ļustrimļon, da. Un tu arī esi izdomājis, ka tu nākotnē saistīsi savu dzīvi ar šo profesiju? Jā,
Es tā kā tā pareikināju, ka varētu būt, ka mums tagad nebūs vajadzīgi tikai ekonomisti un tikai juristi, bet tieši attīstīt kaut kā Latvijas kultūru, kaut kā viņu celt. Es varbūt gribētu vienkārši atvērt mums viški jauniešiem centru kaut kādu, varbūt tur darboties tieši ar jauniešiem, un tas ir tas, kas man tagad ir ļoti tūks. Iesākt kaut kādu deju kolektīvu, tiešām attīstīt un atrast kaut kādas nodarbes cilvēkiem mums pagastā. Karjeras nedēļa organizē Valsts izglītības attīstības aģentūra sadarbībā ar izglītības pārvaldēm, skolām un vietējiem uzņēmumiem. Tās īstenotāji cer, ka šīs nedēļas laikā organizētie pasākumi rosinās skolas un arī vecākus jau pamatskolas laikā vairāk uzmanības veltīt bērnu orientēšanai, viņu nākotnes profesijas izvēlē. Arī mēs aicinām jauniešus savu profesiju izvēlēties gudri, izvērtējot savas iespējas, intereses un talantus.